Kuldīgas pusmaratona gaidītākais brīdis ir tad, kad uz starta līnijas stājas tie, kuri nolēmuši doties garākajā 21 km distancē. Kopā ar viņiem arī 10 km skrējēji. Laikapstākļi šoreiz skrējējus nolēmuši palutināt saulē, ļaujot atpūsties. Vēl mirklis īsām sarunām un uzrunām pirms lielā starta. Jums noteikti katram ir kāds mērķis, kādu jūs šodien gribat sasniegt. Laiks ir brīnišķīgs, tā kā lai jums izdodas savu sportisko mērķi sasniegt. Otrs, kā jau teica Ilona Manhelman, gribas jums novēlēt, lai jūs baudat skrējienu, lai šī jums ir skriešanas svētki un lai jūs tiešām esat priecīgi par to, ko jūs paveiksiet. Un trešā lieta, ko es jums gribu novēlēt, lai pēc šī skrējiena jums gribas vēlreiz un vēlreiz atgriezties Kuldīgā. 3, 2, 1, starta šāviens un... Korp 10,5 km un 14. Kuldīgas pusmaratona distances dalībnieki jau skrienā. Veiksmīgi startus, lai labi jums skrienās. Un sagabalējiet vēsu prātu spēkus visai distancei. Nesasteidziet, izbaudiet. Ja vajag. Mēs jūs sagaidīsim finiša zonā. Priecīgus, smainīgus, sadevušies rokās vai pa vienam. Šogad skrējēji devās pa jaunu sertificētu trasi. No starta Kuldīgas pilsētas estrādē tālāk visi devās pa gleznainajām vecpilsētas ieliņām, pa Pētera un Kaļķu ielu pārskrienot pāri Kuldīgas ķieģeļu tiltam, skrienot pa Stendes ielu, turp apgriežoties un virzoties atpakaļ uz vecpilsētu. Skrējēji iegriezās arī skolas ielā un priecēja daudzos skatītājus Liepājas jeb Gājēju ielā. Pusmaratona dalībniekiem bija jāveic 4 šādi apļi, 10 km distancē 2, bet 5 km distancē 1. Tie ir Kuldīgas lielākie skriešanas svētki, un es pat domāju, tie ir Kurzemes skriešanas svētki un Latvijas skriešanas svētki gal galā, jo šeit ir sabraukuši ļoti daudz un no visu Latvijas, un ne tikai no Latvijas, ir ārzemnieki, un mums pat no Spāņi ir, un Baltkrievi, Vācija, Krievi, Slovāki, un pat ir no Amerikas viens dalībnieks. Nu, tas ir tas tāds startautisks jau skrējiens un patiešām nu, prieks redzēt ļoti daudz arī pazīstams un jau un augsts klases skrējējs šeit pie mums. Jāteic, ka skrējējus uzmundrināja ne tikai skatītāji. Visas trases garumā ik pa laikam bija arī 6 muzikālie punkti. Gan dīdžeji, gan viesmākslinieki no dažādām Latvijas pilsētām un, protams, arī pašas Kuldīgas. Tikmēr jāteic, ka distancē spriedze starp līderiem saglabājās līdz pat pēdējām brīdim. Viņi skrēja soli solī.
būs piecīts viens. Ejā, malači! Būs vēl viens! Malači! Ir, es dabūšu! Ir. Malači! Nu, cerāju, nu, višķi vairs palicis! Pusmaratona distancē vīri konkurencē ātrākais bija Jānis Višķers, kurš 21 km veic 1 stundā, 7 minūtēs un 32 sekundēs. Vienmēr ir tās asīsti ceļši, ja tas temps tiek tāds nu, turēts augsts. Vienā vai otrā brīdī, vienam vai otram vienmēr paliek kaut kurā brīdī bišķi smagāk. Tad tu ķer to īsto brīdi, kurā tu vari iet prom vai kurā atkal tu mēģini vienkārši noturēt to tempu un būt viņam blakus, zini kā, tā kā tā sacensība ir visa trases garumā, nu, atlaist nevar nevienu brīdi. Tad jau, ja tu jūti, kad viss ir līdz pēdējiem kilometram, nu, ja mēs esam kopā, tad tas viss izšķirās principā uz finiša ātrumu, uz finiša sportu. Tas jums izdevās? Šodien, jā, izdevās. Pagājušreiz ģimam. Tas ir atkarīgs no apstākļiem. Nu, katru dienu ir savādāk. Tikai par sekundi no viņa atpalika Dmitrijs Sirjogins. Savukārt bronzas godalgu Kuldīgas posmā izcīnīja Kārlis Vīksne. Uzreizais goda piedestāli palika kuldīdznieks Kristaps Bērziņš. Kāds vēl jau šodien Kuldīgā? Malacis! Kā mēs tevi gaidījām? Vesela stundu 22 minūtes. Bet mēs bijām pacietīgi. Sieviešu konkurencē Kuldīgas 14. Pusmaratonā labākā bija Ilona Marhele ar rezultātu 1 stunda 22 minūtes un 3 sekundes. Sudraba godalga izcīnīja Klinta Lauska, savukārt trešajā pozīcijā ierindojās Jekaterina Sokunova. Ļoti patīkams baudāms, es palīdzēju skriet savai audzēknei, kurā finišēju otrā, un tad pēdējos 3 km uzkāpināju, lai uzvarētu. Tā kā ļoti baudāms patīkams skrējiens. Krasīti šādu es vēl nebiju skrējuši nekad. Daudz bruģa, skaists posms pāri tiltam, tas vienmēr priecē. Bet laikapstākļi bija patīkami, pratījās vēl vairāk, lai lietus uzlītu. Tā kā kopumā ļoti apmierināta. Nebija kārši tas galvenais. Sevi pusmaratonā pierādīja arī Kuldīgas novada pieredzējušās skrējējas turlavnieces Ludmila Joce un Janita Freja, iegūstot pirmo un otro vietu savā vecuma grupā. Un? Šoreiz es skrienu 10. pusi, pirmo reizi pierādīt sev, ka es to varu. Iepriekš bija 5 km. Jā, 5. Nu kā gāja? Noskrēju, neapstājos, un tas ir tas pats galvenais, es mērķi izpildīju. Pirmo reizi 10 km distance riteņkrēslā noskrēja arī Genādijs Sičevs. Sākumā jau bija tā ka neīpaši grūti, ka parasti otrajā aplijā palika jau tā smagāk.
Bet kā tu varbūt izjūti arī to, ka ir brūģis daudzās vietās, ka ir grūtāk to visu? Nu jā, tur, kur tas lauka akmens, tur jā, tur baigi sarežģīt pabraukt. Tā kopumā trasa diezgan laba. Stundu 14 man sanāca to trasīt, noskriet. Priekš sevīm, jā, tas bija labs rezultāts. 10 kilometros ātrākie bija Edgars Šumskas un Gundega Heidegere. Līdzīgi kā citus gadus arī šajā reizē bija mazuļu ātrāpošanas sacensības, kā arī bērnu skrējienu dažādās vecuma grupās 200, 400, 600 un 800 metru distancē. Aizrautība ar skriešanu izpaudās arī 5,27 kilometru distancē. Pirmais no vīriešiem bija Jānis Razgalis. Ļoti nozīmīgs priekš komandas. Priekš manīm arī kā labs. Tempa skrējiens, protams, bet komandai kopumā šis bija ļoti nozīmīgs skrējiens. Jo mēs cīnāmies par seriāla kopvērtējiem uzvaru, un šajā posmā mēs to varam jau nokārtot. Amanda Valtase. Dāmu konkurence arī šogad nepārspēta palika Amanda Valtase no Mārupes. Bija labi, varbūt beigās varēja ātrāk drusku, bet bija labi esmu apmierināt. Es trenējos vieglētikā garās distances pie Jurbeļinska. Es ļoti gribētu skriet olimpiskajās spēlēs. Oi, šodien man bija diezgan pagrūti, jāsaka, godīgi jāatzīstās. Nebija trenējies īsti, un tad tā, nu labi, kā atskrēja līdz finišam, tad jau priecīgs, ka finišēja patīkami. Šie jau svēta Kuldīgā. Kuldīgas tilts, tas jau ir ļoti patīkami izskriet, un cilvēku masu, un cilvēku, kas stāv uz ielām, aplaudē un priecājot, un tie tādi svēta Kuldīgā. Bet es saprotu, ka jūs skrējāt, nu ne tā, ka vieni un tādam rezultātam. Nu, jā, it kā mazliet tempā, bet tomēr brīvi. Kāpēc tieši šādu komplikāciju? Nezinu, tā gribējās. Paši esam aktīvi, tad jau lai mazai sarsāk jau pirms. Nu, kā gāja tajā trasītē? Nu, neko brīžiem varbūt bija mazliet grūtāk pa tām, kur bruģītis, bet tā vispār normāli. Es skrēju vairāk vai gājai celiņiem, tad bija forši. Un kāds tas rezultāts, tad rezultātā iznāca? Nu, nav tik slikts, zem 30 minūtēm ir. Kā ar plus 20 kilogramiem ir ļoti labi. Jāteic, ka šis ir vienīgais skriešanas seriāla Big Bang skrien Latvija posms, kurā iekļauts arī labdarības skrējiens, mans skrējiens Kuldīgai. Tā garums ir 2,5 kilometru un tajā nav laika kontrolas un to var pievarēt tik viens, kurš vēlas atbalstīt labdarību. Šai reizē pusi no dalības maksas palīdzēs ar Vēsta sindromu slimajai 4-gadīgajai kuldīdzniecei Martai un viņas mammai Agatei atjaunot spēkus un rehabilitēties. Tas labdarības skrējiens radās pagājušo gadu, kad bija aptāts mans skrējiens Latvijai, kur par godu Latvijas simtgadēju, un pēc tam mēs domājam, kā mēs varētu šo skrējienu mazliet samainīt, bet atstāt, jo bija ļoti liela atsaucība, un mazliet pēc maratona radās jau šī doma, ka tas varētu būt labdarības skrējiens ar konkrētu mērķi, konkrētam cilvēkam šajā gadā palīdzēt, un atsaucība ir liela. Šeit jaunieši sadevušies ar rokās, ar rīkšiem uz augšu labdarības skrējienu. Labdarības distancē devusies arī viena no šīs skrējiena organizatoriem Antra Grīnberga. Ļoti patīkami ir redzēt trasē šos cilvēkus, jo tik tiešām, kā jūs redzat, ir maziņi bērni, ratiņos, tantes, onkuļi, ģimenes, dažādi cilvēki. Un tiešām nav visi sportisti, jo cilvēki arī nāca atsevišķi uz šo distanci, tādu, kur nepiedalījās skrējienā. Un tas ir tik jauki, un mēs arī dzirdējām
iepriekš gan komentāros rakstīja cilvēki, gan arī dzirdējām to, ka saka, jā, mammas mēs kopā varam un kuldīdznieki varam. Tas tā patīkam, ka mēs varam. Mīlu bērnus! Un man ļoti patīk skriet. Pirmo reizi tādā labdarības skrēja? Jā, pirmo reizi vienkārši vienmēr skrēju tikai 5 km. Tagad izvēlējos piedalīties arī šajā skrējienā. Nu, es domāju, labdarība ir katram cilvēkam, protams, nepieciešama lieta, kas mēs zinām, kurā brīdī mēs paši nonāksim kādreiz. Nu, protams, bērni vienmēr jāatbalsta mūsu valsts medicīnas iespējas tādas, kāds ir. Es pats esmu ārsts. Tā kā skaidrs, ka es ļoti saprotu, ka šie labdarības mērķi ir ļoti svarīgi. Bet tā no sirds skrēja? Nu, galīgi nevar ļaut visiem jauniešiem sev noskriet. 500 eiro Martai un Agatei veselības uzlabošanai, enerģijai, lai jums ir spēks, lai izdodas viss iecerētais. Martas un savā vārdā gribu pateikt visiem sirsnīgi paldies par piedalīšanos. Jā, un arī savā un organizātoru vārdā es vēlos pateikt jums visiem milzīgi paldies par iesaistīšanos, un man šķiet, ka mēs visi kopā spējam radīt labas lietas. Paldies jums! 14. Kuldīgs pusmaratons bija Big Bang skrien Latvijas seriāla 6. Posms. Kopumā visās distancēs piedalījās vairāk nekā 2000 skriešanas entuziastu. Ieva Benefeldalants Peršavicis, Skrundas televīzija.